Ārlietas ir joma, kurā nekad nav garlaicīga. To apliecina arī šodienas debats. Vienmēr pasaulē kaut kas notiek, kādas valsts tiek apdraudētas, citām uzbrūk. Rezultātā vienmēr būs starpvalstu tikšanās, tiks veidotas starpvalstu koalīcijas, parakstīs konvencijas, tās apspriedīs un apstiprinās. Būs tāda, kas starptautiskās tiesības un nāciju tiesības vienkārši rupi pārkāps. To apliecina arī ārlietu ministra ziņojums ārpolitikā, kur šodien apspriežam. Neskatoties uz to, ka iepriekšējais kolēģis diezgan kritiski izteicās par šo ziņojumu, es arī viņu rūpīgi izlasīju, un es gribētu teikt tā, ka ir pietiekami visapverošs, pietiekoši labas kvalitātes, un patiesībā citādi arī nemaz nevar būt. Ārlietu jomā Latvijā strādā profesionāli, pieredzējuši un atbildīgi speciālisti. Vienmēr mēs varēsim atrast, ka tur nav kaut kas pateikts, kāds teikums ir izkritis vai kāda joma vai nozara, kas kādam tuvāk sirdī nav pieminēta. Bet, lai kā arī tas būtu, lai kāds būtu šis ziņojums, ikdiena liek mums saskarties ar globālo nestabilitāti, kas, diemžēl, plešas plašumā. Jā, šodien tiešām daudz mēs runājam par Ukrainu. Mazāk varbūt par tuvajiem austrumiem, Izraēlu, Gazu, Sīriju, vai varbūt par kādu Dienvidamerikas tālāku nostūri. Bet, lai ko mēs arī runātu, tie visi ir izaicinājumi, un vienmēr ir tas jautājums, kā ar tiem labāk tikt galā un kā tos labāk visus paveikt. Un vislabākais, kā tikt galā, protams, ir būt kopā uz šīs zemeslodes ar starptautiskiem uzticamiem partneriem. Nevelti mēs esam Eiropas Savienības un NATO dalību valsts, un lai arī varbūt kāda bija politika pirms 30 gadiem, kad Latvija izcīnīja savu neatkarību, tomēr šos mērķus, ārlietu mērķus, tā laika politiķi uzstādīja pareizi un varētu teikt, tā laika sasniegums un augļus mēs šodien un drošību arī baudām. Diemžēl vēlēšanas ASV dara mūs travīgas. Tātad vājums jau nav tikai ārpusē, bet vājums ir arī mūsu partneri iekšienē. Tieši šeit arī iepriekš pieminētā Trumpa dēļ šobrīd mēs it kā mazāk simpatizējam republikāņiem un it kā cenšamies vai paļaujamies, ka demokrātiem būs veiksmīgāk šīs vēlēšanas. Nu, es gribētu teikt tā, es ceru, ka abas šīs partijas izdarīs vai viņa vēlētāji izdarīs pareizās izvēles. Mums jau nav nekāda cita iespēja. Man prātā nāk viens gadījums tieši pirms 24 gadiem, arī tieši pirms ASV vēlēšanām. Man bija iespēja kaut kādā starptautiskā pasākumā Budapeštā tikties ar Irmas kundzes cienījumā vīru Ojāru Kalniņu. Viņš toreiz bija ārkārtīgi redzams ASV vēstnieks. Un mēs bijām aizgājuši vakarā uzspēlēt biljārdu, un mēs spriedām par to, kā tad šīs vēlēšanas beigsies un kā tās ietekmēs Latvijas nākotni, jo Clintona era beidzās un priekšā gaidīja Buša laiks, un mēs neviens nezinājām, kā tas būs, jo mums bija tā pieredze bija tik īsa, ka mēs varējām runāt tikai par Clintona laiku, un tas bija labvēlīgs, lai gan Latvieši, rietumu latvieši diaspori vienmēr ir bijuši republikāņi, kā mēs to visu zinām. Nu, lūk, tātad mēs dzīvojam patiesībā ļoti mainīgā, dinamiskā un dažādu interešu sadursmi, tieši sadursmi, pat nenoteiktības laikmetā. Dezinformācija, starptautiska līmeņa, valstsvīru, meli, puspatiesības, mīti ir šī laika iezīme. Dažādu gruzdošu un milstošu konfliktu perēkļu pasaulē netrūkst. Ir valsts, kuras apzināti savās interesēs šajos perēkļos cenšās ielaist uguni, gluži kā pakulās. Diemžēl tāds ir šis laiks. Tātad mērķis ir stabilitāte mūsu valstī, mūsu uzdevums ir stabilitāte mūsu valstī, drošība mums un arī mūsu nākamajām paudzēm. Runa ir par valsts ilgtspēju. Tātad mērķtiecīga ārpolitika,
spēj būt drošības risināšanas, stiprināšanas kruspunktos. Vērtībās balstīta ārpolitika, tā mums ir ļoti svarīga. To apliecina mūsu dalība NATO, Eiropas Savienībā, apvienotās nācijās. Tās visas ir tiešām bijušas pareizas izvēles. Tomēr šeit šajā zālē izskan kritika un dažkārt tā ir arī pamatota. Tādai vienmēr ir un būs gan pamats, gan arī vietas, un to ir vīrišķīgi arī jāspēj uzņemt, izdarīt no tās secinājumus. Un tomēr es gribētu teikt, ka mūsu Latvijas valsts ārpolitika pēdējos gados sevi pārstāvu cienījam ar pašcieņu, tās atpazīstamība, reputācija un ietekmēt spēju starptautiskajā arēnā ievērojam pieaugu. Un varbūt dažiem nepatiks, es tomēr gribu teikt, ka starptautiskajā arēnā Latvija pārstāv cienījami un redzami pārstāv. Valsts prezidents Edgars Rinkēvičs, Eirokomisārs Valdis Dombrovskis, ministru prezidente Siliņa, Evika Siliņa. Viņas smaids un arī reizē vēsums ir starptautiski pamanīts un atpazīta vērtība. Ārlietu ministrs Krišāns Kariņš, jā, viņam ir bijuši kādi neveikšana brīži, viņam jātiek ir ar to galā. Mums ir tāda cienījama NATO ģenerāla sekretāra vietniece kā Baiba Braža. Viņa visu rītu bija šeit, šur, tur tajā zāles sektorā. Es domāju, ka visiem šiem cilvēkiem starptautiskajā arēnā ir liela reputācija un atpazīstamība. Un ja mums viņiem kādām kaut kur nav veicies, tad mums ir jāpriecājās, ja starptautiskajā arēnā viņas cien un viņiem kaut kas izdodas. Viņu veiksmi ir arī mūsu valsts veiksmi. Un, protams, šeit arī tik pieminēts jūsu šeit visu klātsošo darbs, kas piedalās visdažādākajos formātos. Jums jau par to izteica pateicību, bet es arī no savas puses gribētu teikt, ka dariet labāko no savas puses, ko jūs varat izdarīt tur, kur jūs nokļūstat starptautiski. Un nesiet Latvijas vārdu godam. Un īpaši svarīgi, manuprāt, šeit mazāk tiešām tajā ziņojumā ir runāts par Baltijas jūras reģionu. Tur ir vairāk teikumu un dažādos griezumos. Bet es gribētu teikt, ka jā, tas ir mūsu reģions un tas par to būtu kā īpašu jārunā vairāk un arī iespējams kaut kas vairāk jādara. Un ne tikai NATO integrācijas dēļ, bet skandināvu vērtību dēļ. Tieši skandināvu vērtību dēļ. Mēs dažkārt sakam, ka igauņi mums ir priekšā. Kādreiz mēs nesapratām, kāpēc igauņi teica, ka viņi nav baltieši, bet viņi ir skandināvi. Un ja kāds to nevar saprast, tad vēlreiz ir jāatgādina, ka viņi to teica tieši skandināvu vērtību dēļ. Viņa neteica, ka viņa grib būt krievu vērtību telpā, viņa gribēja būt skandināvu telpā. Un līdz ar to tur nāk līdz arī visi tie jautājumi, kas šeit tik bija runāt par ekonomiku. Tas nozīmē, ka šis izaicinājums mums ir Skandināvijas telpa, tas tirgus, tā ekonomika, lai arī cik sarežģīti tajā nebūtu ieiet. Ir vēl kāds aspekts, varbūt, kas tiešām netika pieminēts, vienota Eiropa un vienota vēstura. Es domāju, tas, kāpēc ir tik liela nestabilitāte un kāpēc Krievija var izvērsties, tāpēc, ka Krievija savu vēsturi veido uz meliem un Eiropa to ir visu laiku pacietusi. Diemžēl tas ir Eiropas mazdūšības rezultāts. Ukraina par to maksā šodien un Ukraina ir metusi Krievijai izaicinājumu arī šodien, piemēram, vēstures kontekstā ar pieteikumu savām vēsturiskajām zemēm. Un tas tikai liecina to, cik svarīgi Eiropas civilizācijai ir sakārtot savu vēsturi vismaz laikā pēc otrā pasaules kara, lai mēs to pareizi interpretētu un arī pareizi to pielietot mūsu kopējās vienības veidošanā kopējo Eiropas vērtību dēļ. Deputāts Rosļikovs teica nevis tanku un lodzi, bet tikai diplomātija. Nu, skaņ jau skaisti, taču mēs zinām, ka tas nestrādā. Jo pretī es lieku teicienu, gribi mieru, gatavojies karam. Tā diplomātija
Jā. Latvija ļoti kādreiz centās attīstīt tiltu, būt tilts uz Krieviju. To Latvija centās. Bet, diemžēl, šo tiltu otrā pusē nodedzināja. Nu, Vili, mans premjerministri runāja par Somijas aizsardzības budžetu. Un, kad bija premjers, es biju aizsardzības ministrs, mēs toreiz cīnījāmies par 0,67, lai tiktu uz 0,76%. Un tāds bija mūsu tā iespējas. Mēs nevarējām uzreiz Somijas budžetu, teiksim, dabūt vai 2%. Tajā gadā mēs varējām dabūt tikai tik. Nu, pašreiz Latvija ir tikai dabūjusi tik daudz naudas, cik ir. Bet, ja salīdzina ar tavas valdības aizsardzības budžetu, toreiz bija 35 miljoni apmēram eiro. Tagad ir gandrīz 1,5 miljārdi. Nu, ir taču kaut kāds progress. Ainārs, nu esi pareizi, es tev pilnībā piekrītu, ka ārlietās ekonomikai jābūt redzamai vietai un ārlietu sektoram jāver vārtu vaļā. Nav šaubu. Tas ir ārkārtīgi svarīgs uzdevums. Un tas ir viens no svarīgākajiem uzdevumiem. Bet tu teici, ka tas, nu, viena lieta, ko es gribētu teikt, ka Latvija iestājās NATO un Eiropas Savienību, nu, tajā laikā, ko tu biji ministrs, nu, kāds dažs nedēļas pēc tam. Bet, nu, man bija tas gods būt 5,5 gadus tajā procesā iekšā. Tāpēc vienkārši, nu, saku, ka es arī tur biju. Ja? Labi. Nu, okay, mēs vienojamies. Nu, jā, nu, tur bija man diezgan daudz padomnieki no rietumu latviešiem, un mēs tiešām pārveidojam padomu pieeju uz NATO doktrīnām, uz NATO valodu, un mēs iestājāmies NATO. Un es teikšu tā, tur bija ļoti daudz cilvēku ieguldījums un daudz darbs, un man ir prieks pa to laiku, ka jebkuru valdību, kur nāc, spēju uz šo mērķi koncentrēties. Un es domāju, ka arī šajos laikos mums nav svarīgāk uzdevumu, kā uz kopējiem mērķiem koncentrēties, un stāvēt pāri, lai arī kur mēs atrodamies. Tātad gribu teikt, ka mums ir jābūt, mums visiem ir jābūt par Latvijas pašapzinīgu ārpolitiku pasaulē. Mēs esam uz grūtu pasaules ceļu. Jā, tomēr esmu pārliecināts, ka tas ceļš ir pareizs. Katram jāpaveic labākais, ko spējam, lai mēs būtu mērķtiecīgi, konkurētspējīgi, kopā ar pareizajiem un uzticamiem sabiedrotajiem globālajā mūsdienu pasaulē. Lai izdodās, lai mūsu valstī izdodās. Un visbeidzot, es gribu arī izpildīt Irmas Kalniņas kundzes lūgumu, jo viņa teica tā, ka viņa savā runā ir par diasporu sajaukus skaitļus, un diasporā ir 420 tūkstoši, bet viņa bija minējusi 240. Tad 420 tūkstoši ir Irmas vēstījums jums. Paldies jums visiem! Paldies!